Apkaunojošs zaudējums Krievijai un vērā ņemama uzvara Ukrainai. Kritušas vēl trīs no Krievu spējīgākajām kaujas lidmašīnām Su-34. Kopumā 10 dienu laikā Krievija zaudējusi jau 7 šī tipa lidaparātus, vienu no dārgākajiem viņu flotē esošajiem ar vairāk nekā 30 miljonu dolāru cenuzīmi par katru. Turklāt smagām sankcijām pakļautā Krievijas aviācijas industrija nespēja saražot ievērojumu skaitu jaunu lidmašīnu pat gada laikā. Kijeva neatklāja, ar kādiem ieročiem tādos tempos tiek notriektas Krievu lidmašīnas, bet eksperti lēš, ka galvenokārt šeit izmantotas rietumu partneru sniegtās Patriot raķešu sistēmas. Tiesa, Ukraiņi nav saņēmuši Patriot munīciju kopš decembra un arī viņu resursi draud izsīkt. Tas gan visticamāk nav vienīgais ierocis, ar ko tiek notriektas kara lidmašīnas. Spriežot pēc attāluma, kādā tika iznīcināta izlūk lidmašīna A-50, izmantotas arī tālāka rādiusa sistēmas. Neskatoties uz zaudējumiem Krievijas gaisa spēkos, Putins savā ikgadējā uzrunā tautai turpināja karu pasniegt kā veiksmīgu, norādot, ka Krievu spēki virzās uz priekšu vairākos frontes sektoros. Rēģējot uz NATO paplašināšanos, viņš teica, ka Krievijas rietumu militārais flanks, kas atrodas pie alianses robežām, tiks stiprināts. Vienlaikus viņš brīdināja rietumu valstis pret karavīru nosūtīšanu uz Ukrainu, norādot, ka šāds solis riskētu ar kodolu. Karu. Francijas prezidents Emmanuels Macrons nesenos izteikumos to neizslēdza kā iespēju, kas izsauca plašu rezonansi, jo vairums Eiropas sabiedroto šādu variantu nepieļauj. Macrons gan vēl šodien apliecināja, ka viņa spriedumi bijuši rūpīgi izsvērti, kamēr Francijas amatpersonas skaidroja, ka karavīri varētu tikt nosūtīti atbalsta operācijām, piemēram atmīnēšanai, nevis kaujām ar Krievijas karaspēku. Divu stundu ilgā Putina uzruna tika translēta uz milzu ekrāniem viscaur Maskavā un pat kinoteātros vairākās Krievijas pilsētās. Tajā daudz tika runāts arī par iekšpolitiku, tāpēc tiek uzskatīta par daļu no Putina vēlēšanu kampaņas, kas noslēgsies ar prezidenta vēlēšanām jau nākamēnes. Paula Markusa, Latvijas televīzija.